Re, viss ēters ir te! Piezvanīt uz mājām un nodot sveicienus, uzzināt, vai lapas sagrābtas, vai vienkārši pasēdēt blakus un paturēt roku. Tik vienkāršus lūgumus slimnīcas kapelānam izsaka tie Covid pacienti, kuru veselības stāvoklis neļauj ģimenei zvanīt pašam. Uz visu Gaļazara klīnikas Covid pacientu skaitu ir viena šāda atbalsta persona, un tā ir kapelāna Inese Lūse. Viņas kolēģi, otra kapelāne, šajā laikā dodas pie vēža pacientiem un sniedz atbalstu arī personālam, jo šajā laikā iet smagi apus palātu durvīm. Ar Rīgas austrumu slimnīcas kapelānēm tikās Aija Kīnce. Līdzās ārstiem, māsām un māsu palīgiem, pilnā aizsargtērpā Gaļazara Covid nodaļās dodas vēl kāds cilvēks. Slimnīcas kapelāne Inese Lūse. Viņa nāk, lai uzklausītu un atbalstītu. Tas, ko es sadzirdu no pacientiem, ir šīs bailes no tā, ka tur pietrūks elpas, ka viņš nevar pēlpot. Cits lūdz. Šodien man bija gadījums, kad viena pacienta man uzreiz ieķērās rokā, un viņa man vienkārši nelaida vaļā pasēdiet pie manis. Un es kaut kur gandrīz līdz stundai sēdēju un ar viņu runājos, lai viņa justos mierīgāk. Ja pacienta sejas ar skābekļa maska vai degunā ievietotas kanilas, runāt pa telefonu ir ļoti grūti, tad kapelāne ir tā, kas zvan uz mājām un nodod ziņas. Es esmu kā tāds pasta balodītis, kur nesu šos bučas mājās, kā bija pavasarī. Puienes esam piesasējuši, zālīte nopļauta, neuztraucies, tad eju pie tās pacientes. Izstāstu, kā visi, ka mājās viss ir mierīgi. Kristīgi cilvēki vēlas kopā lūgties, nesen kāda kundze lūgusi dziesmu. Man saka, padziediet man. Es vēl visā biju šitajā ekipējumā ar to lielo masku. Es domāju, nu es tā kā esmu vairāk līdzvilcējis nekā dziedātājs. Un jā, dziedāja viņai lūkšanas. Pēc tam man māsiņas teica, jūs viņai tur dziedājāt? Es saku, nu jā, mēs kopā dziedājam. Ideālā gadījumā katrai Covid nodaļai vajadzētu savu kapelānu, taču realitātē Inese ir viena pati. Viņas kolēģi uzņēmusies pārējo ne-Covid pacientu aprūpi, un arī šajās nodaļās ir smagi. Ir ļoti liela spriedze. Pacienta kā baidās saslimt ar Covidu. Viņiem ir tikko izdarīta operācija. Kapelānes uzklausa arī tuvinieku bažas un mierina viņus. Tagad, kad apmeklējumi liekti, viņas ir radu un draugu acis un ausis. Panikas, zvana un raud, un kā tur ir tam pacientam, tad tu aizēji un tā kā saka, nu nekas, viņš ir pēc tā insulta, bet nu viņš sēž, viņš sēd, viņš nav pamperos, ja? Un tad ir tā, ka tas nomierina. Lai cik būtu grūti pašam, šajā Covid laikā kapelānes īpaši iesaka atcerēties par slimnīcā ievietotajiem tuviniekiem un zvanīt viņiem bieži un daudz. Pat ne līdzjūtība, man liekas, vairāk tur tā empātija, tā kā iejusties otrā. Un, protams, bet man liekas, ka vajag zvanīt, jo viņiem ir ļoti svarīgi. Kaut vai viņi varbūt ir skarbi vai kā tajā brīdī, bet viņi, nu, vajadzīgi viņiem tā mīlestība, tā uzmanība, jā. Noteikti, ka zvanīt. Var caur mums zvanīt. Mediķi jau arī saka, ka viņam nav laika tik daudz, lai veltītu. Viņi jau cenšas. Mēs pat apsveicam te pacientus vārda dienās un dzimšanas dienās, un viņi tad ir pārsteigti. Ja? Tas ir vienkārši fantastiski. Jā. Nu, radīt to cilvēcisko vidi arī. Ja pacients nav runājams, noteikti var vērsties pie slimnīcas kapelānēm, un viņas uzvilks aizsargtērpu un dosies Covid nodaļā, lai satiktos, aprunātos vai tikai paturētu kādu slimnieka roku. Aija Kīnce, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.